Tu konkurē ar ļoti daudz, teiksim, tādiem, kas grib kaut ko darīt un nopelnīt, un kas tad ir tā tava atšķirība? Ja mūsdienās tagad iegūt izglītību IT, lai mācītos programmēt un pēc tam darītu to, ko AI pēc 2 gadiem darīs ātrāk un labāk nekā tu, tad jautājums paliek, vai tā izglītība tev tāda ir vajadzīga šodien. Ja? Kā tu dabūni tos pirmos 100,000 cilvēkus, kas to aplikāciju lejuplādē un kāds vēl nopērk? Kad digitālie produkti ir lielisks veids, kā uzsākt biznesu, jo pa lielam tev vajag 0 investīcijas. Ja. Es personīgi izveidoju to pašu savu Maxis community, kas arī ienes tur pāris tūkstošus mēnesī, kur es vienkārši sāku no viena tvīta. Ja, un burtiski tur nekā nav. Nekad tā pēdējā stunda, kad es nomodēju, viņa nekad nav kaut kāda beiga vērtīgā. Ko tu tur dari? Netflix kaut kādu skaties? Visi vienmēr saka, ja man būtu vēl stunda laika. Tev ir piecelies agrāk. Tā bija tā lielā izmaiņa. Es sāku jau visu freelancēt un aizgāju prom no sava korporatīvā darba. Bet zini, kad es tev gribēju sarunu dabūt, ļoti patīk redzēt, ka tu principā esi tāds sava ceļa gājējs. Tu dari to, kas tev patīk, dari savā ritmā. Es nezinu, vai tas ir apzināti vai neapzināti, bet tev ir arī tāds savs personīgais zīmols, jo tev ir konkrēta stilistika, kā tu filmē. Tev ir savs, tev nav logo, bet tev ir sava personība, un tas ir tāds personīgais brands, kurš izveidojies. Un tev ir tas, tu saki, solo indie app developers, kas ir arī, kad ir maza komanda vai tavā gadījumā viens. Un tas, man liekas, ļoti interesants tāds konstrukts, par kur parunāt, jo tas ir, man vienmēr bijis tuvu, kad ir maza komanda, var izdarīt daudz. Un tad pirms tu dodies prom uz kaut kur siltām zemēm, tieši forši, kad izdevās noķert un mazliet vienkārši paķidāt visu, ko tu dari. Un iedot tādu ieskatu tajā. Tas ir tas plāns šodien sarunai. Tu dari tik daudz lietas no YouTube, sociālie tīkli, aplikācijas, vēl marketings. Kā ir tā struktūra, kurai tu pieeji? Jo es pieņemu, ka tu strādāt viens, tas labi saprats, kā to visu, kādos fragmentos darīt, ko un kā. Tā lēnām iziet tam cauri. Un, lūk, līdz ar to man tas pirmais jautājums bija tāds, ka tev bija vienā postā, tu biji ierakstījis, kad morning coding hours changed my life. Kad tu sāki programmēt no rīta 2 stundas, un kad tas izmainīja to, kur tu esi tagad. Varbūt tu vari iedot tādu atskatu, par ko tas bija teikts un kā tas izmainīja. Varbūt tur, jāatkāpjas bišķi atpakaļ, jo ko es esmu darījis un kas es esmu bijis un tā tālāk. Ja es pēc profesijas es esmu namdaris būvgalvnieks. Okay. Vienkārši es esmu mainījis daudz un dažādas profesijas. Un es esmu bijis policists, es esmu bijis armijā, es esmu bijis bārmenis, un tad es biju produktu vadībā. Un tad, kad man bija tā karjera korporatīvā, teiksim tā, ja, es biju tā kā produktu vadītājs, atbildēju par 3. Digitālo produktu, ja? Jā, tas bija maksājuma nozarē. Mums ir Latvijā, laikam, teiksim, tādi 2 tādi lielākie brendi maksājuma karšu nozarē, tas ir Verifone un Ingenico. Un es strādāju priekš Verifone, es biju produktu vadītājs Baltijā, Lietuvā, Latvijā, Igaunijā. Ko nozīmē produktu vadītājs tādā Tas bija uzdevumā? Tā, ka produktu vadītājs nodarbojas ar to, ka cenšas, lai tas produkts strādātu, kamēr visi, kas ap to produktu apkārt, ir laimīgi. Un kas ir visi? Visi ir pārdošanas nodaļa, lai viņiem būtu produkti, ko pārdot. Klienti, kas ir gan gala lietotāji, kas to karti pieliek, lai samaksātu, gan kaut kādu kasu integrātoru, kas to integrēs savās sistēmās, gan servisa nodaļa, kura to visu apkalpo. Un tev tā kā jābūt tam visam pa vidu, tā kā jāeļo visās lietās. Tā kā, ja serviss negrib, lai būtu jauni bagi, pārdošana grib, lai būtu jauni produkti, ko pārdot, un tam līdzīgi. Bet tad tu nemaz nebija programmētājs savā saknē? Nē, es nemaz nebiju programmētājs, un tas arī ir tās 2 stundas no rītiem, kas tur kaut ko mainīja. Tas bija tas, kad es vienkārši sāku, es izdomāju, ka es gribu mainīt karjeru, iet uz programmēšanu, un es vienkārši sāku mācīties pašmācības ceļā apgūt iOS izstrādi, programmēšanu. Cik sen tas bija atpakaļ? Es aizgāju prom no savu korporatīvā darba 2017. Tad sāku es freelancēt jau kaut ko 2016. Tās bija tās rīta stundas, teiksim tā. Un es vienkārši, ko es pamanīju pie sevis, kad problēma vienmēr jau ir tajā tā kā laikā. Tu izdomā, ka tu gribi iemācīties kaut ko jaunu, tad tu domā, tu to darīsi, jau tā atnākšu no darba vakarā, tad es to darīšu. Bet, zini kā, man ir 2 bērni, sieva, pašam citreiz slinkums, citreiz nogurs un tā tālāk. Nav tās konsistences, nav tās enerģijas, citreiz tu negribi, citreiz nevari. Tad tu kaut kādā brīvdienā sarauji un mauc visu brīvdienu, pēc tam tu atkal 2 nedēļas neko nedari, un tā kā uz priekšu tas it kā neiet. Bet tad es to visu bišķi pamainīju, es domāju, nē, es darīšu tā, es celšos no rīta stundu agrāk un sākšu no rīta to darīt, pirms darba. Un tad no 1 stundas es pārgāju 2 stundās un
pēc kāda pusgada es sāku jau visu freelancēt un aizgāju prom no sava korporatīvā darba. Tā bija tā lielā izmaiņa. Kopš tā laika tu taisīji indie app developers, nozīmē, ka tu individuāli viens pats taisi nelielas aplikācijas priekš iPhone, kurš tu pārdod, vai tur ir kaut kāda maksas opcija, kas nopelna naudu. Jā, tieši tā. Nu, tad tā izmaiņa arī bija tāda, ka man tas gala mērķis bija tāds, ka es gribēju taisīt šīs te aplikācijas, bet atkal es sapratu, ka problēma ir tāda, ka es nemāku programmēt, īsti nemāku. Sapratni par kaut kādiem produktiem man daudz maz ir, tāpēc, ka es produktu vadībā strādāju, kā izveidot produktu un tam līdzīgi. Ja. Bet sanāca tas, kad ir jākonkurē ar cilvēkiem, kuri māca veidot aplikācijas, dara to profesionāli, un tas viņiem ir, teiksim, dienas darbs. Viņi programmē 8 stundas dienā, es pa pāris stundām vakaros mēģinu gan iemācīties, gan kaut ko uztaisīt. Tad es sapratu, tas laikam nebūs īsta āršana, jāpamaina kaut kas, lai es varētu programmēt vairāk, un tas bija tā kā freelance. Es sāku tā kā vienkārši strādāt kā freelancer. Es atradu, kas maksā par to, ka es mācos. Okay. Nu, labi, bet tad, kad tu sāki, šobrīd tev ir Instagram konts ar 100,000 sekotājiem, YouTube konts, X konts. Bet tad, kad tu sāki, vai tev jau uzreiz bija skaidrs, ka tev jābūvē savu auditoriju, vai tas nejauši notika, vai tu mērķiecīgi sāki uzreiz būvēt ne tikai aplikācijas, bet arī auditoriju? Tas bija tā kā, es teiktu, ka varbūt daļai neapzināti, daļai mērķiecīgi. Kamēr es strādāju produktu vadībā, es biju salīdzinoši labi zināms tajā nišā, kas ir ļoti maza niša, kas ir pāris bankas, kuras gāja sēdēt, sapulcēs kopā ar banku vadību, runāt kaut ko, un konkurenti un sadarbības partneri. Bet principā nekāda sociāla kaut kāda tīkla, nekur es nebiju redzams, un neviens man īsti nezināja tā tālāk. Yeah. Kad es sāku šo freelance pasākumu, es izdomāju, ka kaut kāds mārketings ir vajadzīgs. Man jau kaut kādi klienti bija, teiksim, tā freelance, un es izdomāju, man bija personīgais Instagram accounts, un es izdomāju, es uztaisīšu vienu priekš manas savu freelance. Es rādīšu, ko es daru, kā es taisu aplikācijas un tā tālāk. Tas palīdzēs veidot kontaktus ar citiem izstrādātājiem un varbūt kaut kādus klientus arī. Un to uzreiz jau, ja tu sāki tajā 17. Es sāku freelance, to iOS profilu es uztaisīju kaut kādā, man liekas, 18. gadā kaut kā tā aptuveni bija. Un arī no sākuma viņam bija tas handle, bija iOS freelancer. Bet tas kaut kā diezgan ātri uzrauga līdz kādiem 10,000 sekotājiem. Pamainīšu uz vārdu, uzvārdu un iešu ar to personālo brandu, jo es gribēju jo kas tas iOS freelancer kaut kā baigi. Šodien ir, rītā nav, un izdomāju, es gribu ar personālo brandu, un es gāju visur ar vienkārši vārdu, uzvārdu, jo ir pietiekami unikāls. Tad tagad, ja man kāds prasa, kur tev labāk meklēt, var vienkārši pateikt iegūglē, un tad izvēlies, kas tev patīk. Tur LinkedIn vai TikToks vai Instagrams. Un tagad atskatoties, tas bija tā vērts, kas ir tas ieguvums, ko tu dabūji no tā, ka tas tomēr prasa kaut kādu ieguldījumu sevi likt kameras priekšā gan regulāri. Jā, es domāju, ka noteikti, jo tas arī runājot par to pašu, ja mēs ejam dziļāk, tur visu vibe coding un tā tālāk, jo, teiksim, izveidot produktu var jebkurš, problēmas ir ar, kāds latviskais vārds, izplatīšana, lai iegūtu auditoriju, teiksim, lai kaut kā viņu marketings, lai kaut kāds būtu, un tas personālais brands tev palīdz, jo tu vari principā darīt dažādas lietas un veidot marketingu par dažādiem produktiem, jo man ir aplikācijas vairākās nišās. Es varu par viņām runāt, un es varu to visu rādīt. Un tas ir salīdzinoši viegli to visu pabāzt zem viena brenda jumtiņa, zem Aivars Mejers brenda. Bet kā tas ir labi tiem, ko tu saki? Tagad tu esi izdomājis aplikāciju, tu esi viņu uzkodējis, tu esi viņu dabūjis cauri App Store'am, kad viņu nopublicē. Kā tu dabūni tos pirmos 100,000 cilvēkus, kas to aplikāciju lejuplādē un kāds vēl nopērk? Jā. Satura mārketings mūsdienās tas ir, jo, teiksim, tad, kad es sāku, es vairāk liku uzsvaru uz to App Store search optimizāciju. Tad bija tā, ka reti kurš to darīja. Lielāki uzņēmumi vairāk darīja, bet tādi individuāli izstrādātāji, viņi ļoti reti kurš to darīja. Tagad jau es teiktu, ka lielākā daļa to dara. Un tāpēc paļauties tikai uz to App Store search optimizāciju, lai tev būtu labs, pareizs aplikācijas nosaukums, subtitles, tur tie keywordi, pēc kuriem tiek meklēšana veikta. Ar to jau ir pa maz, tad ir vajadzīgs šis satura mārketings. Un tur tādas universālas atbildes, kā to darīt pareizi un labāk īsti nav, jo tev katrai aplikācijai ir jāskatās tomēr vairāk individuāli. Bet tā vienkāršākā atbilde būtu tāda, ka tev ir jāsaprot, kurā vietā tā tava aplikācijas audience atrodas un ir sastopama.
online. Un tad arī tur tev ir jāiet un par tavu aplikāciju ir jārunā. Un citām aplikācijām, teiksim, ja tā ir kaut kāda, ja tā mērķa auditorija ir arī kaut kādi citi programmētāji, izstrādātāji un tā tālāk, tad var būt tāds, kā sakamais, tas building public saturs, ja, kad vienkārši stāsti, kā tu būvē un tā tālāk. Ja tā ir vairāk tā mērķa auditorija, ir kaut kāda specifiskāka, nezinu, tur, piemēram, jaunie vecāki, tad, nezinu, vai viņiem interesē tos building public kaut kāds saturs, kur tu stāsti, kādas datubāzes tu izmanto un vēl ko. Nevienam tas nerūp. Ja? Tad drīzāk tas būs kaut kāds saturs, kur tu stāsti, runā par tām problēmām, kuras tur izcini. Un arī tas jādara tur, kur atrodas tā tava auditorija. Ja tas ir TikToks, tad tas ir TikToks. Ja tas ir kaut kāds B2B bizness, tad varbūt tas ir LinkedIn un tam līdzīgi. Ko tu esi darījis savu? Tev ir kaut kāds 6, 7, ja skatījos aplikācijas. Ko tu esi darījis ārpus sava profilu un savu kontu, lai iet un runātu ar auditoriju? Par aplikācijām, teiksim, varbūt nav tik detalizētas tās, jo aplikācijas man vairāk vai mazāk, es tagad visus mēģinu taisīt priekš cilvēkiem, kas ir līdzīgi man. Un tad, attiecīgi, vienkārši runājot un publicējot manos sociālos tīklos, tas ir gana labi, lai jau viņi redzētu tos produktus. Bet, kad es veidoju, man arī bez aplikācijām, man ir arī maksas community, kā viens arī no produktiem, kas ir tieši priekš indie izstrādātājiem, kas grib arī iemācīties, kā veidot aplikācijas, kā atrast idejas, kā viņas validēt, kā veidot mārketingu un tā tālāk. Tad to es sāku, un tas ir klasiskais, teiksim, tas ceļš, ko es ieteiktu. Es vienkārši sāku ar to, ka es uzrakstīju tvītus vairākus par visādām tādām tēmām. Sapratu, kas vairāk rezonē, tad es uzrakstīju threadu par to tēmu garāku. Jā, it kā nostrādāju. Tad es uztaisīju bezmaksas produktu, vienkārši Notion page ar arī praktiski tas threads, bet jau lielākās detaļās ar kaut kādu instrukciju, kā darīt, ko darīt, kur iet un tā tālāk. Tas bija bezmaksas produkts ar optionālu pirkumu. Kaut kāds tur $100-200 nopelnīja kaut ko tādu no tiem optionālu pirkumiem. Un tad no tā es jau uztaisīju video kursu, arī aizgāju. Un tad, kad es jau uztaisīju video kursu, es tirgoju to video kursu, bet viņš nebija dārgs, bija kaut $50. Un es to nereklamēju, bet tiem, kas to video kursu pabeidza, es viņiem ņēmu, piedāvāju 1-pret-1 zvanu. Tad es gāju ar viņiem uz zvanu un es viņiem runāju, kāpēc tu izvēlējies nopirkt, kas tev uzrunāja, kas tev patika, kas tev nepatika, kas tev pietrūka, kādas problēmas tev vispār ir šajā visā procesā un tā tālāk. Un tad es vienkārši tādā veidā jau runāju ar to jau validētu. Tie ir cilvēki, kuri ir gatavi maksāt, kuriem ir nauda un tā tālāk, kur izlēma tomēr veikt šo pirkumu. Ar viņiem es runāju, sapratu, kur man iet dziļāk, kā man tālāk to visu darīt, attīstīt un risināt. Te, principā, tavs komunikācija un mārketings pārstāv ir tāds organic saturs, ja tu arī izmanto maksas reklāmas un tikai, principā tikai organic, jā. Organic saturu tu ved iekšā visu laiku pie saviem produktiem. Jā. Okay. Un tev ir aplikācijas, tev ir communities maksas, kurs. Jā. Okay. Vēl kaut kas? Ja tas ir... Tas jau ir gana daudz, bet... Freelance vēl, es joprojām daru freelance. Okay. Tieši aplikācijas taisot. Jā. Labi, aizņem apsēsties, tad paķidāsim tālāk. Tev, piemēram, kad tu izstāstīji šito labu tādu ceļu, ka tu taisi jaunu aplikāciju, tev jau ir tāds špikers, Notion, kur tev ej tagad cauri, tu katru reizi domā idejas tā, hops, tagad ienāc prātā tas, ja tev ir kaut kāda struktūra, kā, ja tu uztaisītu jaunu aplikāciju, kā tu viņai iet cauri. Tāda kā Notion, kaut kāda dokumenta man nav, kā viņam iet cauri, ko tur taisīt un tā tālāk. Man ir vienkārši, ko es esmu ne priekš sevis, tas ir vairāk, ko es esmu priekš citiem taisījis, te pašā community, kur man vienkārši ir arī kā reiz tur checklisti, ko darīt, ko izvērtēt un tā tālāk. Bet tā, lai divos vārdos pateikt, kas ir tās svarīgās lietas, es teiktu, ir jādomā mūsdienās veidojot šo te aplikāciju, ir jau jādomā, kāds būs tas aplikācijai tas mārketings, ne tikai tā funkcionalitāte un tā pievienotā vērtība, bet arī kā tu viņu plāno, kāds būs tas mārketings. Kā cilvēks uzzinās, ka tev tāda aplikācija ir. Jā. Jo es, piemēram, uztaisīju šobrīd taisu, palaidu pirms kaut 1,5-2 mēnešiem palaidu tādu kā Focus timeri aplikāciju, kas pa lielam, nekas tur nav. Tas ir tas pats Pomodoro timeris, ko vairāk vai mazāk visi zina un kas tas ir un tā tālāk. Bet, es gribēju tādu izveidot, lai es varētu sekot līdzi aptuveni, cik daudz laika es pavadu tiešām strādājot pie savām aplikācijām. Man ir tāds kā reportiņš tur parādās, un es uzreiz jau padomāju, es uztaisīšu to reportiņu tādu kā šārējam, es viņu varēšu likt savā saturā, teikt, rekur,
vakar strādāju pie savas aplikācijas, uztaisīju to, pavadīju tur 3 stundas programmējot, vai tur, nezinu, vienalga 2 stundas programmējot, 1 stunda mārketingā, un tad man ir tāda reporta kartiņa uzreiz. Un to tu vari nošērot To es jau nošēroju sociālajos tīklos. Tur ir arī links uz aplikāciju, arī QR kods, ja kāds tur bildi grib noskanēt un tā tālāk. Links bildē tā strādā, kā strādā, bet, iOS-ā tu vari arī no bildes linku nokopēt. Un tā doma ir tāda, ka atkal citi, kas viņu lietos, arī var tā kā padalīties, palielīties. Es nostrādāju tur 5 stundas, un viņš tā kā nošārēja arī savu kartiņu, un tad attiecīgi ir tā kā iespēja, ka tas iegūs kaut kādu tā kā, lejupielādes un tā tālāk. Un tu strādā viens pats, vai ne? Tev nav komanda. Jā. Un tu pats izdomā idejas, tu viņas pats uzprogrammē, tad tev viņas ir jānomarketē, un tev vēl ir jārada saturs, un vēl viņš jāsamontē, jānopublicē. Es pieļauju, ka tu esi diezgan labi atstrādājis to savu nedēļas ritmu, kad tu ko dari un kā tu, nezinu, cik procents kam, vai tev ir dienas, varbūt tu var iedot tādu breakdown mazliet par to, kā tu visu saliec pa atvilknītēm. Es esmu diezgan haotisks. Ir tā, ka es varu kaut ko pievilkt aiz ausīm, kaut kādu salikt kaut kādu grafiku, bet man tā reāli nav, kad būtu, teiksim, tur pirmdienās es taisu saturu, tur otrdienās vēl kaut ko. Tā galīgi nav. Ir tā, ka es esmu pats pēc savas dabas diezgan haotisks, varbūt tāpēc es jau nomainīju kaut kādas 10 dažādas profesijas savā mūžā. Es nezinu, man kaut kas apniks sāk kaut ko citu. Ja, un man viss sanāk ir tādos tā kā sprintos. Ja, ir tā, ka vienu brīdi es fokusējos uz vienu aplikāciju, daru to, citu brīdi es atkal ņemu priekš community, taisu tā kā kursu veidoju, un tad atkal tur ieguldu vairāk laika. Es teiktu, visi ļoti viņveidīgi. Bet ir kaut kāds to-do list, un tad tu ņem pēc tā, ja tu vienkārši kas iešaujas prātā. Man ir tā, ka es esmu tipiskais ADHD cilvēks. Man ir kaut kādas 3 dažādas to-do aplikācijas. Es kā salieku visu viņā iekšā, sakārtoju, un tad es viņu vairs nevaru vaļā. Man principā ir tā, ka es ņemu, ja man ir tās svarīgās lietas, tāpēc man patīk papīrs un pilspaules, vienkārši uzrakstu kaut kādas šodien, es gribu izdarīt 3 tās lietas. Es neplānoju mēnesi uz priekšu, es neplānoju gadu uz priekšu, es labākajā gadījumā izplānoju nedēļu uz priekšu. Man ir, protams, pierakstīts kaut kādas lietas, ko es gribu tur ielikt tajā vai šitajā aplikācijā, bet tas arī tā. Automatizācijas, protams, daudz palīdz. Es nezinu, kamēr mēs te sēžam, man droši vien aizies kaut kāds tur Twitter posts, un kaut kāds YouTube video kaut kur aizies un tā tālāk. Tu vienkārši vari salikt visu uz priekšu. Tu vari par to pastāstīt, ko tu izmanto no automatizācijām un kas reāli strādā un kas nestrādā? Jā, es burtiski nesen sāku lietot priekš automatizācijas jaunu aplikāciju. Viņa galīgi jauna bija, kā viņa bija, Postbridge, kaut kā tā viņa saucās, nav svarīgi. Bet ir daudz un dažādas. Ir Buffer, piemēram, tur ļoti populāri, ir daudz un dažādas. Bet es sāku tagad to izmantot. Un kā tu izmanto? Vienkārši var ir tā, ka vertikālais video strādā uz daudz un dažādām platformām. Tādēļ es, protams, pamēģinu, es uztaisu kaut kādu vertikālo video, es paņemu viņu, ielieku attiecīgi visās platformās, bet es viņu mēdzu paņemt bišķi pamētāt teiksim, pirmdienā ielieku vienā platformā, ielieku piekdienā uz priekšu citā platformā. Un viņš aiziet tur TikTokā, Instagramā, Rīlos. Man ik pa brīdim arī uzprasa arī citi izstrādātāji, vai nevajag tur taisīt dažādām platformām dažādu saturu. Var, protams, bet vai tev tiešām tam ir laiks? Pirmkārt, otrkārt ir tā, ka te pašā Instagramā, labi, man tur ir kaut kādi 100–105 tūkstoši sekotāji. Tāpatās tam rīlam tur ir citreiz 10 tūkstoši, citreiz 50 tūkstoši, bet visi viņu tāpat neredz. Un ja kāds arī ierauga, man arī ir bijis tā, ka es ielieku kaut kādu saturu atkārtoti. Neviens jau tā nenāk un tev nesaka, jau klausies, tu jau to pašu klipu biji pagājušajā gadā ielicis, kāpēc tu viņu atkal liec. Ja? Tas tā nav. Ja? Vienkārši, ka tev jau ir tas satura kaut kāds tāds čupa sataisīt, tu viņu var sākt bišķi pamiksēt, var jau kaut ko sāk atkārtot un tā tālāk. Bet saturu, tev ir kaut arī konkrēti laiki, vai kā tu viņu taisīji? Tu, principā, ir ideja uzreiz filmē, jo tas jau pietiekam laiku paņem izdomāt, ko tu liksi, nofilmēt, tad pēc tam samontēt, tad visur salikt. Nē, tas nav, jā un nē. Ir tā, ka, teiksim, ja es taisu kaut kāds garāks YouTube video, jā, es viņus mēdzu, citreiz es pat uzrakstu skriptu, ko es gribu teikt, jo savādāk es vienkārši sāku runāt pa daudz, un pēc tam pašam rediģēt ir vienkārši drausmas. Kaut kāds YouTube video, ja es taisu, jā, es ielieku skriptu. Tādus īso kaut kādu saturu, ko es taisu, es parasti jau zinu, tā kā galvā jau principā redzu, ko es gribu uzfilmēt. Citreiz tā ir kaut kāda video klips, tāda kā ne sesija, bet virknē, ja, ka tu vienkārši saproti, ka jā, es braukšu tad sporta zāli, es gribu nofilmēt, kā es braucu, kā es ieju iekšā, kā es kaut trenažieru esmu, kā es braucu mājās un tā tālāk.
un tad tu to pēc tam saliec tā kā klipiņā un nopublicē. Tev vienkārši ir uztrenēts prāts, saprast, ka šo es varu kā saturu, to es varu kā saturu. Tev nav specifiski tagad, ka es braucu šo trešdienu, man būs satura radīšanas diena, un tad tu visu filmu. Nē, nevienmēr. Jo es varu, paņemt citreiz kaut ko sēdu, un no šitā jāuztais saturs, un tu paņem uzfilmē pāris klipiņus, un reizēm tas vispār vienkārši viens klips un ieliec viņu. Jo ir tā, ka arī no tās atdeves citreiz ir tā, ka tu taisi kaut kādu klipu, iegultu reāli daudz laika, rediģē un tā tālāk, un tev liekas, ka ir baigi labais. Viņš arī varbūt ir labs, tā kā tehniski, bet tas nenozīmē, ka viņš aizies. Bet citreiz vienkārši nofilmē kaut kādu random klipiņu, iemet vienkārši tur tais pašos rīlos vai TikTokā, un tu dabūni nenormāli daudz skatījumus. Bet ar laiku tu sāc saprast, kas strādā. Bet tu esi novērojis, kas šobrīd 2025. gadu strādā no formātiem, garumiem, vispār no visa, kas ir iespējams? Man tā liekas, ka cilvēkiem sāk nedaudz apnikt tie ātri rediģētie visi rīli un TikToki, ka visi ir nedaudz jau nosēdies, jau viens un tas pats un tā tālāk. Es redzu, ka šobrīd atkal sāk karuseļi Instagramā atkal strādāt ļoti pat labi. Bildes ir video? Jā, bildes, jā. Var arī video iemest pa vidu, arī ļoti labi strādā. Es, piemēram, redzu, ka man skatījumi tais pašos karuseļos aiziet tikpat vai vairāk kā video, un uztaisīt man personīgi to ir vieglāk. Un arī to tu vari ļoti labi miksēt ar to pašu mārketingu. Es, piemēram, salieku kaut kādas bildes, kad es vienkārši tur, piemēram, strādāju, kaut kāda darba vieta pa vidu, nezinu, kaut kādu maizīti ēdu, nofučēju kafejnīcā un tā tālāk, un beigās ielieku, piemēram, no savas aplikācijas, tā kā to App Store page, kad aplikācija jau redzēt, kur strādāju, kapčinā ierakstu kaut kādu, strādāju, implementēju jaunu kaut kādu feature un tā tālāk. Un tas, ka tu dokumentē to savu ikdienu, nevis specifiski rada saturu, bet vienkārši piefiksē, ka es šobrīd daru to, un kas man likās arī interesanti, ka tev bija es braucu ceļojumā, un tev vairākas kameras, es domāju, kuru kameru izvēlēties. Un viss tas ir atsevišķa satura vienība, un ar to arī pietiek. Ne? Jā. Kas, jo visi jau saprot, ka vajag, bet visiem pietrūkst laiks. Tagad tikko sāku mēģināt DaVinci Resolve. Es rediģēju video parasti Final Cut Pro aplikācijā, priekš subtitriem es izmantoju tagad DaVinci Resolve pamēģinājumu, man patīk ļoti labi. Final Cut Pro arī ir plugini, kuri palīdz subtitrus taisīt. Es principā pārsvarā, ja es tā kārtīgi pieķeros pie tā video, tad es viņus rediģēju datorā. Ja es to daru telefonā, tad tas tagad ir tā Instagram tā aplikācija, kāda viņš bija aizmirsu. Jaunu viņu uztaisīja. Edits, tā arī saucās. Jā, tāpat Instagram Edits aplikācija. To es izmantoju, bet es nevienmēr lieku subtitrus. Es citreiz ielieku, citreiz nelieku ļoti random, teiksim tā. Palīdzēt, protams, tie subtitri palīdz, tā ir taisnība, ka lielākā daļa, droši vien lielākā daļa skatās arī bez skaņas, bet es domāju, ja tas video ir gana interesants, tad cilvēki varbūt arī ieslēdz to skaņu. Ja tas ir vienkārši, ja tu runā vienkārši kamerā un tas ir kaut kāds talking head saucamais, tad tos subtitrus, protams, ka vajag. Savādāk tas diezgan neinteresanti, jo tas subtitrs ir vēl kā papildus, kas palīdz noturēt to uzmanību. Viņš tevi redz, viņš tevi dzird, un viņš vēl ir vēl jālasa, tiek piefiksēta uzmanība, viņš arī lasa. Jā. Bet starp visām platformām tev ir garais formāts YouTube, tev ir vertikālie video, tev ir Twitterī vēl cits saturs. Tu esi jau piešāvies, tev tas viss notiek, bet ja kāds tagad tikai vēl sāk starp visām tām platformām formātiem, ko tu ieteiktu tādās agrīnās stadijās, ko fokusēties pirmām kārtām? Es teiktu, ka vajag saprast, kas ir tavs stiprās puses, jo, vienam tas ir būt pretīm kamerai, cits varbūt tās bildes labāk varētu veidot, fotografēt, cits varbūt raksta labi. Ja? Un, ja tu raksti labi, tad vēl joprojām LinkedIn, Twitteris, X tagad, vai Threads, tur principā vēl joprojām tekstu smaga platforma, un tu vari praktiski tikai rakstot. Pieliekot varbūt vēl kādu bildi reizēm, tu vari ļoti labi saturu veidot. Vajag saprast, kas ir tava stiprā puse. Lielākā kļūda būtu darīt visu uzreiz, tāpēc, ka tu izdomā visu. Es tagad ņemšu, es taisīšu vienu YouTube video, man būs tur 3 rīli, likšu viņus tur, rakstīšu TikTokā, rakstīšu Twitterī un tā tālāk. Un tu varbūt pavēlas tur nedēļu, 2, un pēc tam saproti, tas ir pat raku, un nomet pie malas un nedara neko. Ja? Vajadzētu izdomāt kaut ko vienu, atrast ritmu, kas ir ērts. Ja tas ir YouTube, tad vajadzētu to vienu video nedēļā ielikt. Ja tas ir Twitteris, tad ierakstīt vienu postu dienā nav tik grūti. Ja. Tu saki, nav tik grūti, bet ir cilvēki, kas tas nemaz tev ir visu dienu pilni, tev jau galva griežās, un vēl tagad domāt Twitterim, tur kaut vai to vienu teikumu
Kur tu tās idejas sameklēsi, lai radītu saturu? Es domāju, ka jāpārslēdz domāšana, jāsaprot, ka tas ir svarīgi, jo jebkurā gadījumā tev, lai kāds būtu tos produkts, mārketings ir vajadzīgs jebkuram produktam, nu, un tad attiecīgi tu vai nu tev viņi ir jāmaksā, lai kāds cits to dara tavā vietā, vai nu tu to dari. Bet pat, ja tev ir nauda, lai tu samaksātu, problēma jau ir tāda, ka tam, kam tu samaksāsi, viņš nezvai sapratīs tavu mērķa auditoriju un nezinās, kas ir tas message, ko tu gribi pateikt. Ja tu vari, protams, arī izdarīt to labi, bet tas maksās ļoti dārgi, ja tu gribi to samaksāt, nu, nezinu, vai mazais biznes to var atļauties. Tā kā tas ir jādara pašiem, jāsaprot, ka tas ir reāli investīcija. Nav vērts saražot produktu, kur neviens pēc tam nepirks. Yeah. Tas ir jādara, tam ir jāatrod laiks, manuprāt, mūsdienās bez tā nevar. Ja mēs runājam par aplikāciju, programmatūras izstrādi un tā tālāk, tās saražošanas izmaksas paliek arvien mazākas. Tu konkurē ar visiem, ar ļoti daudz, teiksim, tādiem, kas grib kaut ko darīt un nopelnīt, un kas tad ir tā tava atšķirība? Ja tev tikai ražo un tev nav laiks mārketingam, tev nav laiks parunāt, saprast savu audienci un tā tālāk, tad, nu, kam tad tu ražo? Tad beigās tas būs pavēlti iztērēts laiks jebkurā gadījumā. Ja, labi, tu pieskāries par to, kas ir tava atšķirība, kas principā ir tāds drusku jau par brandingu un personālo brandu. Un mēs varētu parunāt par mākslīgo intelektu un naudu, ko var nopelnīt aplikācijām. Mēs varam aiziet pamainīt mazliet lokāciju, ieliet to kafijas tev drusku, kamēr silti. Jo dienas beigās tas jau nav tikai hobijs, to arī to nopelni, lai varētu dzīvot, vai ne? Jā. Un tad man bija jautājums, vai tur ir nauda taisot mazas aplikācijas, kas nav tur, es domāšu, viena unikāla aplikācija, kas nav pasaulē vispār nekāda. Un tu esi uztaisījis arī nevis vienu, bet vairākas. Jā. Kas, man liekas, arī interesanti, ka nevis domā gadu un tad taisi vienu ideālo, bet tu taisi vairākas mazas mērķē un tad tu trāp ar vienu un pārējās aizmirst, vai tu viņas visu tā paralēli attīst un viņas visu vienādi pelna. Tie ir tāda biznesa skatu uz to visu. Jā. Ar aplikācijām nopelnīt, protams, var. Es esmu viens no uzskatāmiem piemēriem tam, jā, bet es noteikti neesmu ne lielākais no mazajiem, kas taisa aplikācijas, ne arī mazākais. Bet tīri aptuveni tas ir 400 eiro mēnesī, 4000, 40,000. Varbūt arī vairāk. Man nav vairāk, bet, nu, piemēram, ir tāda lieta, kā App Store, lai tu būtu tā kā tas small business, klasificētos kā small business, App Store tev jāpelna gadā mazāk kā $1 000 000. Un es personīgi zinu vienu izstrādātāju, kas uztaisīja viens pats, strādājot. Aplikācija saucās Slopes. Tas ir tā kā tiem, kas slēpo, brauc no kalna lejā ar sniega dēļiem. Viņš strādāja kā viens izstrādātājs, uztaisīja šo aplikāciju. Tagad viņš ir paņēmis arī Android izstrādātāju, un viņam vēl ir viena kā marketinga un tā kā customer relations tā kā cilvēks. Bet viņš tika līdz $1 000 000 gadā viens pats. Tā kā, nu, var nopelnīt ļoti daudz. Bet kas būtu tāds realistisks, uz ko tiekties bez tāda, kā $1 000 000 tāds sapnis, vai, nu, sapnis, mērķis? Labi. Bet kas ir tāds realistisks? Ko... Arī ar mazu aplikāciju, kas ir tikko uztaisīta, ja, man, piemēram, tā pati, ko es pieminēju, tas Focus Timer aplikācija, es viņu palaidu pirms pusotra mēneša aptuveni. Es viņā tagad tikai ieliku tos saucamos subscriptionus. Man tagad ir 3 aktīvi triāli, kas gaida, kad nokonvertēsies pa maksājošiem useriem. Bet pirms tam man bija vienreizējs pirkums. Es ieliku, teicu, aplikācija tikai sākās. Var viņu nopirkt palēto pa $9 nopērts un lieto visu mūžu. Nu, viņi ir sapelnījusi tur kaut $87 vai $90 par to pusotru mēnesi, kas nav daudz. Ja? Bet tas ir sākums. Ja tu vari nopelnīt kaut ko jau praktiski pirmajās dienās. Bet kā tu aplikāciju tirgo? Tu viņu nopromotē, un tad ir kaut kāds tāds pīķis, un tad viņi beidzās, ja viņi tā mērēni iet un pelna, nezinu, 2-3 gadus priekš. Ar aplikāciju ir tā, ka viņa tev paņems un nopelnīs, teiksim, nenopelnīs, bet lejupielādis no sākuma būs tāds grūdienis no Apple, jo viņi notestē tavu aplikāciju. Viņi būs to, ja, grūž viņu vairāk tirgū, lai notestētu, pārbaudītu, patestētu, saprastu, kur cilvēki viņu lietos, kur nelietos. Tāpēc vienmēr tu redzēsi sākumā tādu kā pīķi, un pēc tam viņš nokrīt. Ja, tur nevajag satraukties un izmist, tas ir normāls process. Un pēc tam, attiecīgi, tā aplikācija tev paliks uz plakana, tā lejupielādes līnija, vai nu viņa arī augs, ja tu attiecīgi tu attīstīsi programmu, ja viņa patiks, ja viens otram ieteiks cilvēki, un ja tu strādās pie mārketinga. Es
ja tu runā tieši par maniem prāsi, es publicēju savos YouTube video tur gadu atpakaļ laikam, cik es tur gadā nopelnīju. Man sanāk, ka manas aplikācijas gadā ienes kaut kur pie 50,000. Tas ir pa gadu visu. Un tas ir bez maksas reklāmām, tīri tavu saturu. Tīri tikai ar to, ko es daru. Un tur es YouTube, man liekas, publicēju rezultātus par 2023. Neatceros, bet par 2024. gadu. Jā. Nē, 2023. gads tas bija. Bet tagad, ja skaties nākamos gadus uz priekšu, ja tu neturpini taisīt maksas reklāmas, tev tā sajūta, ka tas aptuveni tas varētu arī turpināties, ja tev visu laiku ir jāgriežas ritenis, lai viņas tirgotos. Atkarīgs no nišas, tur nav tādas vienas atbildes, bet, ja tu prasi tieši man, tad es domāju, ka viņš plus mīnus uz tāda plato varētu stāvēt, pat ja es, teiksim, neko daudz nedarītu ar tām esošajām aplikācijām. Bet problēma tāda ir, ka, ja tu neko nedari, tad citi dara, zin kā, un tad citi ņems, tā kā attīstīs savas aplikācijas, citiem būs marketings un tā tālāk, jo tu jau neesi vakumā ar savu produktu. Cik kā jebkurā biznesā, ja tu stāv uz vietas, tu vienkārši sāc, tā kā zaudēt. Okay. Bet digitāla produkta it kā liekas, tas plus ir tāds, ka tu vari uztaisīt un tad neko nedarīt, bet tā pavisam pasīvi tas nav. Es teiktu, ka digitālie produkti ir lielisks veids, kā uzsākt biznesu, jo pa lielam tev vajag 0 investīcijas. Jā. Es uzskatu, ka mēs dzīvojam vienkārši brīnišķīgā laikā. Es personīgi izveidoju to pašu savu maksas community, kas arī ienes tur pāris tūkstošus mēnesī, kur es vienkārši sāku no viena tvīta. Jā, un burtiski tur nekā nav. Ar kādu tvītu tu viņu sāki? Tvīts bija, kur es uzrakstīju, teiksim, bija tvīts, kā izveidot aplikāciju un palaist viņu 30 dienās, kaut kas tāds. Okay. Un tas labi aizgāja? Jā, un tad es vienkārši saku, es izveidoju tredu no tā, izveidoju Notion page, pēc tam izveidoju kursu, izveidoju community. Principā tas viss ir attīstot to pašu ideju vienkārši. Ko nozīmē uzturēt tādu community? Cik tas paprasa no tevis nedēļā laiku un pulsu? Jā, es neteiktu, ka tas ir daudz. Es teiktu, varbūt stunda dienā tāda ieiet, nokomunicēt, atbildēt jautājumus un tā tālāk. Vienreiz nedēļā man ir zvans ar memberiem community, kur es vienkārši atbildu jautājumus, palīdzu cilvēkiem tā tālāk. Attiecīgi kaut kāds workshops ik pa brīdim uztaisīt, bet tas pa lielam arī ir. Es pastāstu, ko es esmu darījis, ko es esmu mēģinājis. Es vienkārši eju vairāk iekšā detaļās, teiksim, ja es kaut kādā publiskā saturā nerādu vairāk jau visu, teiksim, tur ienākumus, ko es testēju, ko es netestēju un tā tālāk, tad tur es to daru. Jo tur tas bišķi mazākā lokā, teiksim tā. Jā, bet tas tomēr paprasa no tevis. Tas ir kaut kādas pāris stundas dienā, es teiktu, vidēji aiziet to. Jā. Jā. Un es vēl gribēju pieskarties mazliet tavam personīgam zīmolam, jo mēs tomēr strādājam ar zīmoliem šeit, un tas ir tēma, kas man interesē, lai arī tas ir, tev ir, it kā tu esi individuāli viena persona, bet tāpat tas ir uzņēmums, un tas ir marketings priekš uzņēmumu, kas tavā gadījumā nav iepakojums kastītē, vai tas nav logotips, bet tavs zīmols ir tava personība, un tev ir kaut kāds apzināti pieeja tam. Tev ir, kad skatās tavs video, tur ir tomēr konkrēta stilistika, kā tu filmē, kāda ir, tonalitāte, kaut kāds montāžs, vai tu tam pieeja apzināti, tas ir vienkārši tāda dabīga izpausme, kas esi tu, un kā tu skaties to savu personīgā zīmola būvēšanu priekš savu uzņēmumu, savām aplikācijām. Es teikšu tā, ka es diezgan brīvi tam pieeju. Es pa lielam nedomāju īpaši kādu tēlu. Es cenšos veidot, jo problēmas ar personīgo brendu ir tāda, ka, es nezinu, ja tu... Es neko nesaprotu no uzņēmuma, teiksim, brenda veidošanas, bet tu vari principā kaut kādu viņu veidot un uzturēt un tā tālāk. Tev tad ir attiecīgi tur kādus tu fontus izvēlies un tā tālāk, kāds ir tavs mērķis, message un tā tālāk. Es priekš sevis esmu kaut kāds pāris reizes uzrakstījis, kas ir mans mērķa klients vai klientī, kas ir mana kā misija, ko es gribu palīdzēt cilvēkiem darīt un tā tālāk. Tas ir vairāk vienkārši savas domas uzlikt uz papīra. Skaidrībai. Jā, skaidrībai. Kas ir mana mērķa auditorija, manam saturam, kā es gribu viņiem palīdzēt, ar ko es gribu palīdzēt. To es esmu uzrakstījis, bet es nekādu tēlu kaut ko nespēlēju. Es vienkārši tāds esmu, jo, ko tad man katreiz kaut kādu masku vilkt virsū, kad es kaut kādu video gribu uzfilmēt. Bet kāda konsekvence tomēr tev ir stilistiski, es domāju, tādī kā tu taisi materiāls. Es domāju, ka katrs plus mīnus kaut kā ģērbjās, plus mīnus kaut kādā vienā un tā pašā veidā, un tas vienkārši kaut kāds stils, kas tev vienkārši ir, kāds tu rokraksts, teiksim, bet pīri tādu praktiski, tev tomēr, ka tu filmē, tev ir kaut kādi settingi, kaut kādi tehniski, no tāda tehniskā izpildījuma, lai tie video izskatītos tomēr vienoti. Jā.
Nē, protams, kaut kādu to pašu, ja mēs runājam par video, kā viņi izskatās, tad kam tu pievērs uzmanību, tur kaut kādas krāsas. Ja viens taisīs, piemēram, melnbaltu video, cits ļoti košās, spilgtās krāsās, cits kaut kādā citā, tas saucamais color grading. Jā, protams, es kaut kādu plus-mínus cenšos ieturēt vienu to pašu caur saturam, kas man patīk, un tad pie tā arī tā kā pieturēties. Jā. Tas pats arī bildēs, arī plus-mínus vienādi rediģēts. Nav tā, ka es tur baigi mētājos no vienas puses, otrā un tā tālāk. Un, ja es kaut ko mainu, tad plus-mínus kaut kā lēnām un tā tālāk. Tāda veida lietas, jā, kaut kādas tehniskas detaļas, tur kaut kādas kameras setting un tā tālāk. Tad kameras mūsdienās visas vienādas, tur plus-mínus arī kura kamera tu vari nofilmēt labu kvalitatīvu saturu, un pēc tam jau tu vari viņu pierediģēt, lai viņš izskatās, kā tu gribi, lai viņš izskatās. Okay. Un es cenšos pārāk to visu kaut kā nesamocīt, nesamākslot, jo bieži vien man, teiksim, pat video ir tā, ka es pat neesmu viņus speciāli filmējis kā video, bet viņi vienkārši kaut kādi klipi no live stream, kur man kāds ir paprasījis kaut kādu jautājumu, un es vienkārši atbildēju jautājumu, un tad es izdomāju, patiesībā šo gabaliņu varētu no live stream izgriezt ārā un arī nopublicēt kā video. Mēs nevaram, protams, neparunāt par AI, kas šobrīd ir tā kā, karstākā lieta, kas ir. Un, es gribēju divas lietas. Viens bija, kā tu savā ikdienā redzi to terminu, kas tagad parādās, kas saucās vibe codings. Vai tu viņu izmanto, neizmanto, ko tu par to domā? Un otrs vispār, kas ir tie, neskatoties tieši uz kodēšanu, kas vispār ir tas tavs stacks ar instrumentiem no tā, ko tu izmanto savā ikdienā, kas tev reāli palīdz. Jo tu esi viens, tev vajag izmantot noteikti visu, kas palīdz efektīvāk kaut ko virzīt, un tev ir savs instrumentāts klāsts. Jā, es izmantoju, ļoti aktīvi izmantoju. Ir tā, ka ir jāšķiro, jāsaprot, kur viņš strādā, kur viņš nestrādā. Teiksim, freelance projektos es tā saucamo to vibe codingu neizmantoju, jo tur tie projekti ir diezgan lieli, diezgan sarežģīti. Un tās tehnoloģijas, kas tur izmantotas, arī nav tā kā pēdējās un jaunākās. Tur ir kaut kāds vēsturiskais, tehniskais, tas stacks viss salsies, un tur tas īsti nestrādā. Savas aplikācijas savukārt veidojot, es izmantoju tā saucamo vibe codingu ļoti pat aktīvi. Par tūļiem, kurus es lietoju, es pat nezinu, vai tur īsti tehniskās detaļās ir vērts iedziļināties, jo viss mainās tik ātri. Kad, piemēram, es tagad ciedamies gribētu uztaisīt kaut kādu savu prototipu, tad tur ir Lovable, ir Replits, kas tur vēl ir vēl kaut kāds vesels bars. Tev ir kaut kāds, ko tu noteikti izvērtējis vairāk to visu, ko tu teiktu, kam kas labāk der, ko tu esi lietojis, ko tu ieteiktu? Lovable un Replits es īsti neesmu pats lietojis, jo es vienkārši paskatījos, viņi ir vairāk tādiem kā consumer-based, tāds, kas ir ne tik tehniskiem, teiksim, lietotājiem, jo tu vari izdarīt, teiksim, to pašu, izmantojot, piemēram, kursoru. Tas beigās tev izmaksā lētāk, tas ir efektīvāks un tā tālāk. Tas ir, ja tu jau esi ar kādu programmēšanas zināšanām, tad kursors būtu piemērotāks. Saprašana, programmēšana. Tāpēc tādus, kas ir no code, tā kā tūļi, es pat īsti neesmu skatījies, jo man tas nav nepieciešams, jo man ir tā priekšrocība, ka es varu arī to pašu visu izveidot ar savām rokām programmējot. Šis te vibe codings man palīdz vienkārši kustēties daudz ātrāk, eksperimentēt, pamēģināt kaut ko uztaisīt, kaut kādu jaunu feature ieimplementēt, saprast, man tas nepatīk izmest ārā un taisīt kaut ko citu. Ja? Jo darot to visu pašam ar savām rokām, tas aizņem daudz laika un enerģijas. Mana pēdējā aplikācija, ko es tādu kā reizi izlaidu, tas Focus Timer, ko es pieminēju, tur praktiski 90% ir vibe codings, teiksim tā. Tur ar rokām es tur esmu pats darījis ļoti maz, pa lielam pielabojis, teiksim, ja, kaut ko un tā tālāk. Bet tu redzi, ka cilvēks bez programmēšanas zināšanām var kaut kādu savu pirmo aplikāciju uztaisīt? Tas ir tikai mārketings, ja to tiešām var izdarīt? Uztaisīt var. Problēmas sāksies ar uzturēšanu. Jo ir tā, ka problēma... cerams, ka šie tūļi attīstīsies un būs labāk, bet ja mēs runājam par šodienu, uztaisīt tu kaut ko vari, bet problēma ir tajā, ka tu nesaproti, kas īsti notiek tur apakšā, cik tas labi strādā, kas nestrādā, un ja kaut kas nestrādā, tad kā to salabot. Un, jo ilgāk tu to produktu tādā veidā uzturēsi, jo samazglotāks un sarežģītāks viņš būs. Jo uztaisīt mazu aplikāciju nav problēmas. Problēma sākās, ja tu būsi to aplikāciju izveidojis jau gana liela, ka tas kodu apjoms tur ir gana liels, un vienkārši sanāk tā, ka AI sāk viņu tur pārrakstīt pa 5 reizēm, veidot duplikācijas. Ja tev, piemēram, varbūt vienā vietā jau kaut kāda klase ir, kas dara kaut kādas lietas, ko tu gribētu darīt, tu pasaki AI, ka tev vajag uztaisīt kaut ko citu, un viņš praktiski ņem un uztaisa to pašu klasi vēlreiz pa jaunam, bet savādāk un tā tālāk. Ja. Tas tā kā, Sakrāmē ļoti daudz kaut ko, un paliec smags un
Jā, jo var to bildi parādīt visādi, kā tu gribi viņu uzzīmēt. Var uzzīmēt ļoti rožaini, kad var uztaisīt 15 minūtes programmu, kas strādās un var viņu tur pelnīt naudu, un var arī to ļoti melnu nokrāsot, ka tas nekur nestrādā un tas salūzīs un būs liels problēmas nākotnē. Es teiktu, ka es esmu kaut kur pa vidu, es domāju, ka uztaisīt var, bet jābūt uzmanīgiem un jābūt arī tām gaidām un cerībām, jābūt arī atbilstoši. Jāsaprot, ka tas nav gluži tas pats, ja tu nolīgtu kaut kādu speciālistu un pateiktu viņam, lai to uztaisa, un būtu arī to cilvēks, kurš to atbalsta un tā tālāk. Tas nav tas pats. Bet vēl bez tādiem kodēšanas, kas ir vēl tāds tavā instrumentu klāstā, ko tu iknedēļā visbiežāk izmanto? Ja man vajag attēlus, es viņus ģenerēju, jo es nemāku zīmēt un tā tālāk un necenšos. Ko tu no attēliem, kas ir tavs go-to? Es biju Midjourney pēdējai aplikācijai, es jau izmantoju ChatGPT, lai saģenerē bildes. Tā kā ļoti man patīk, var iedot kaut kādu savu fotografiju, pateikt pārtaist to pa bildi kaut kādā stilā un tā tālāk, un tad to izmantot aplikācijā, jo, ja tu pastīsies kaut kādus aizies uz kodiem aplikāciju dizainus, tā kā portāliem, kur viņi rāda savus darbus, tad pārsvarā viss viņas ir tādas, kad ir daudz bildes. Skaists dizains parasti ir daudz bildes. Viņš ir skaists podziņas, bet daudz bildes. Un programmētājiem liela problēma parasti ir, kā dabūt kaut kādas ilustrācijas, kaut ko. Jo kaut kādas podziņas salikt var, kaut kādu funkcionalitāti uzprogrammēt var, bet, lai tas izskatītos skaisti, kaut kāda attēla un tādas lietas palīdz. Tā kā, priekš attēliem es izmantoju rakstīšanai. Izmantoju. Es neprasu priekš manis tieši tā kā saturu kaut kādu ģenerēt, jo, nezinu, es īsti neticu, ka tas tā baigi strādā, bet kaut kādu, teiksim, proofreadingu, lai tur kļūdas tur izlabo kaut ko tādu, vai kaut kādas idejas, kad man ir, es gribu apspriest, es arī paņemu to pašu iedod vienkārši kaut kādus datus, kur man ir tādas aplikācijas, šitas, kas būtu labāks kā mārketings. Bet, problēmas ir tādas, kad ar AI ir tā, ka viņš tā kā ļoti droši un pārliecinoši tev kaut ko saka, dari tā, un pēc tam tu pamainīsi pāris faktus un uzdos jautājumu savādāk, viņš pateiks, dari kaut ko citu. Tā kā, man patīk tādu kā brainstorming reizēm uztaisīt, izmantojot AI kaut kādas idejas, tā kā apspēlēt, un tad es kaut ko no tā paņemu, bet, nav tā, ka es sekoju. No visiem tiem, kas tur, nezinu, Groks ir, ChatGPT ir Claude, no tāda tava tehniskā skatu punktu, es redzēju, ka kāds no tiem strādā labāk nekā citi? Man patīk labāk, tas mainās, teiksim, ja runā tieši pa kodu, tad Gemini 2.5 tagad ir labs, bet Claude 4 tagad iznāca tikko, un tas ir tā kā man patīk labāk, es to tad izmantoju priekš programmēšanas, bet tur tas ļoti mainās, viena nedēļa viens, otra nedēļa cits. Priekš kaut kāda teksta un tādām lietām man patīk kā bija Claude, Anthropics, kas bija, kā viņam bija. Tas bija, Anthropics bija Claude. Anthropicam, man patīk Claude labāk priekš teksta, jo viņš tāds vairāk tā kā cilvēcīgāks, man šķiet. ChatGPT es arī izmantoju, jo viņam vienkārši ir labi integrēta aplikācija, tā kā Mac. Tad to es izmantoju bieži kaut kādām lietām. Citreiz, ka programmēšanai kaut kādu lietu vajag, es, piemēram, pamanu, kad es biežāk vairs nemeklēju dokumentāciju, bet es paprasu, kā to lietu varēja nomainīt. Es paprasu ChatGPT, un viņam uzreiz jau ir integrācija ar Xcode, un viņš uzreiz jau redz to kodu, un viņš jau balstoties uz to kontekstu. Viņš saslēdz ar savu aplikācijas kodu? Jā, viņam tu iedod vienkārši, tas principā jau ir no ChatGPT, viņam ir iespēja, kad atļaut strādāt ar aplikāciju, un tur ir kaut kāds saraksts ar aplikācijām. Ne ar visām viņš strādā, piemēram, ar Xcode viņš strādā. Un tad tu pasaki, skaties, izmanto to Xcode, šo te logu, kurā es esmu, un tad viņš redz to saturu. Bet ir pašā tajā standarta chata logā, vai tas ir kaut kāds? Jā, standarta ChatGPT aplikācijas, tā kā chata logā. Tur vienkārši tāds kā kursoriņš, kur tu vari ieklikšķināt, kad atļaut strādāt ar aplikācijām. Termināli viņš atļauj lietot. Notes, laikam, Apple Notes bija varbūt vēl kaut kas, bet, Un tad viņš tiek klāt tiem notiem, vai? Es neesmu notiem izmantojis. Es godīgi sakot, izmantoju viņu šādā veidā tikai ar Xcode, kad es kaut kādu, es praktiski izmantoju viņu tikai dokumentācijas vietā, kad man ir, es vairs nelasu dokumentāciju, bet es paprasu ChatGPT, un tad viņš iedod atbildi vienkārši. Aizmirst tur kaut ko, jo, zini, kā runājot par to AI, es viņu izmantoju tādu, lai es dabūtu kaut kādu boilerplate, kā kodu, jau dabūtu kaut kādu pamatu gatavu. Un tad jau tās lietas kaut kādas es pietūnēju jau pats ar rokām. Ja cilvēks, kurš vispār nesaprot, kā programmēt, tad viņam būtu sarežģīti, grib kaut kādu pogu pabīdīt pa labi, pa kreisi, nomainīt krāsu viņai un tam līdzīgi.
Tas ir jāprasa AI, un viņš tev mainot krāsu pogai nomainīs vēl tur pusi ekrānu. Ja? To labāk izdarīt ar rokām. Un savukārt, kad es aizmirstu, kādas tur bija ēnošanas iespējas, ja pogai, tad es paprasu to tam pašam ChatGPT, un viņš pasaka, jā, tur ir tādas 3, 5, 6 un tā tālāk opcijas, kā to izdarīt. Okay. Kā tu vispār skaties uz AI, kas ir tavas bažas vai cerības, skatoties no visiem, kas ir doomsday solītāji un tie, kas saka, ka tev būs jaunā zelta nākotne, kur tavas domas gravitē? Jā, ar AI man patīk tas joks, kad AI, kad bija, es redzēju kaut kādā komiksā, vai kur bija, kad cilvēks, kad AI saka, ka es varu tavā vietā rakstīt, es varu mūzikas atcerēt un tā tālāk, viņš saka, es pats to visu varu izdarīt, es gribu, lai tu veļu izmazgā un malku saskaldi. Ja? Tas man liekas tā cerība, ko es arī gribētu, lai tos garlaicīgākos darbus viņš darītu, bet man pa laimi ir manā darbā ļoti daudz tādu garlaicīgie darbi, kurus es varēju arī deleģēt, uzticēt un tā tālāk. Nākotne, es nezinu, man šobrīd tas ļoti palīdz un es redzu visu to ļoti rožēni, jo tad es varu darīt visu, ko es daru daudz ātrāk, efektīvāk un tā tālāk. Man tas patīk. Runājot par programmēšanas nišu un tā tālāk, tur tiek runāts par to, ka atņems programmētājiem darbu. Man tas tik ļoti neuztrauc, jo es sevi neredzu īsti kā programmētāju. Programmēšana ir tikai viena maza daļa no tā, ko es daru. Tas ir instruments priekš manis, kā veidot produktus. Bet tiem, kas sēž un tikai programmē, jāskatās uz to tā cieši. Jo mūsdienās tagad iet iegūt izglītību IT, lai mācītos programmēt un pēc tam darītu to, ko AI pēc 2 gadiem darīs ātrāk un labāk nekā tu. Tad jautājums paliek, vai tā izglītība tev tāda ir vajadzīga šodien. Ja? Tur ir jādomā, tur ir jāskatās. Bet man pašam tas pagaidām tā perspektīva patīk un izstās visnotaļ rožaina. Kur tu seko līdzi, kur tu dabūni? Tik daudz tie tūļi nāk ārā un tur ir release, tur pēc pāris dienām tev ir kaut kāds savs newsletters vai Twitter feeds vai kas ir tavs tāds, kur tu seko līdzi? Pa lielam īpaši nē. Man ir tā, ka es pa lielam domāju, ka kaut kas svarīgs un interesants notiks, tad par to tu tāpatās uzzinās, gan politikā, gan ziņās, gan tā tālāk. Nav tā, ka es baigi visam sekoju līdzi un turu roku uz pulsa. Bet tai pašā, nezinu, Twitterī ieeju, paskatos, kas notiek, ko cilvēku runā un tā tālāk. Īpaši speciāli nekam nesekoju, nav nes kādiem newsletteriem sekoju līdzi neko, nē. Pa lielam, nē, es nebaidos, ka nokavēšu kaut ko un jāieliec pirmajam un jāzina. Nav sajūta brīžiem, ka tik daudz visādi tie jaunumi, kad jau sāk nokūpēt drošinātāji, kad visu laiku tikai kaut kas jauns modelis, jauns tur tas vēl jāpamēģina, ko Google izlaidz, ko tas izlaidz, ko tas. Es tik ļoti nemētājos ar tiem, tūļiem, jo pa lielam ir tā, ka tur, ir tie 2 populāri, piemēram, Windsurf un Cursors. Es to Windsurf arī pamēģinu ik pa brīdim, lai paskatītos, kas tur notiek un tā tālāk. Kas ir tie programmēšanas tūļi, kur arī visi tie AI modeļi ir iekšā. Tad ir tā, ka pa lielam viņi viens otru ik pa brīdim noķer, apdzen un tā tālāk. Nav tā, ka viens tur stāv uz vietas un otrs šausmīgi attīstās. Es domāju, ka tu īsti neko nokavēt nevari, ja tu kaut ko vienu izmanto, ja kaut kas liels un būtisks notiks, tu par to tu dzirdēsi tāpatās, ja tu nav tā, ka tu galīgi mucā sēdi. Un tie paši AI modeļi, viņi jau tajos tūļos ir iekšā. Tu jau viņus pārslēdzies, pamēģini vienu, pamēģini otru, un tu redzi, jā, šis tiešām strādā labāk un tā tālāk. Un uz visiem jaunajiem tūļiem nav iespējams izskrēdīt visiem līdzi, ja tas nav tos pamatdarbs, un tad nav arī vajadzīgs to darīt. Bet zini, ko es vēl atgriežos pašā sākumā, gribēju pajautāt, ja tu atceries to brīdi, kad tu saprati, ka tagad es sākšu to stundu agrāk celties, un kas tev bija tas, kas to no 0 uz 1 to izmaiņu veids, ka tu saki, tagad pirmais rīts es ceļos un sāku kaut ko darīt? Es to pirmo rītu, es tādu neatceros, bet bija tā, ka es vienkārši, bija tā, ka man vienkārši, es sāku ne tikai pats mācīties to visu darīt, bet es jau sāku ņemt freelance darbus, un es sapratu, vajag konkrēti, lai man būtu tas laiks tajā dienā. Lai tam noteikti būtu, ka tas ir prioritāte. Tas nav vienkārši kaut kāds sapnis vai vēl kaut kas, tas ir svarīgi, tas ir jādara. Un tas bija tas moments, kad man tas laiks vienmēr garantēti ir, tas ir no rīta. Vienkārši piecelies agrāk stundu, un tev ir tā stunda laika. Visi vienmēr saka, ja man būtu vēl stunda laika. Tev ir piecelies agrāk. Un vakarā tā stunda vienmēr, nekad tā pēdējā stunda, kad es nomodēju, viņa nekad nav kaut kāda beiga vērtīgā. Ko tu tur dari? Netflix kaut kādu skaties, telefonu skrolē, aizēj gulēt stundu ātrāk. Es sāku iet gulēt kaut kādos 9:10, vēl joprojām 10. Tagad esmu gultā, un šorīt arī biju 6:07 es jau strīmoju šodien. Man neviens nedzen, man nav, neviens man neceļ, bet
es ceļos vienkārši agrāk no rīta, un tad tā diena iet, jo vakaros nav ne enerģijas, ne gribēšanas. Varbūt kādam ir, bet es vienmēr biju dzīvojis ar domu, ka es esmu tas nakts putns, kurš var līdz 2-3 naktī tur sēdēt augšā, un es varēju. Bet nosēdēt jau tu vari, bet rezultāts es redzu, ka ir daudz lielāk, ja tu paņem to stundu, lieko vakarā, nogriez nost un pieliec viņu dienai klāt no rīta. Gulēt tāpat vajag. Ir jāguļ tās stundas, cik tev ir jāguļ. Es mostos pēc kādām 6-7 stundām augšā, tā kā pats. Un citiem vajag 8, citiem vajag 9 stundas. Ja tev vajag tās stundas, tev viņas vajag, viņas ir jāguļ. Vajag atrast, kur tu vari ietaupīt to laiku un ieliec viņu tad, kad tev ir enerģija kaut ko darīt. Un ja tu gadā stundu dienā darīsi kaut ko svarīgu, jaunu un tā tālāk, tu vari jaunu valodu iemācīties, klavieres spēlēt, jebko, ko tu gribi, kas ir tavs mērķis, to tu vari izdarīt. Ja tas ļoti labs princips, jā, to ielikt to jauno, tad, kad tev ir pilns vēl tas kauss, viņš ir enerģija, nevis vakarā, kad viņš tukšs. Jā. Tāpēc man arī, man ir, kā jūs teicu, man viss ir tagad dzīvē daudz maz viļņveidīgi, jā. Un ja man ir kaut kāda lieta, kas man ir tagad svarīga, ja es, piemēram, palaižu, to pašu tur community vai es taisu jaunu aplikāciju, es daru to no rīta. Arī tagad es daru to no rīta, jo vakarā es saku, jā, labi, es pavingrošu sporta zāli, jo nav laiks, pavingrošu vakarā, un vakarā es nepavingroju, tās hanteles arī tur mētājās stūrī. Tā ir. Ja no rīta es to izdaru. No rīta ir enerģija, ir vēl joprojām motivācija un tā tālāk. Motivācija viņš tāds arī iztērējams resurss. Tas gribas spēks, iztērējams resurss. Tev uz vakaru paliek arvien mazāk. Vakaram tu esi jau gatavs tikai saldējumam un Netflixam un viss tur vairs neko. Tas ir ļoti labi. Kolosāli. Paldies. Paldies, ka klausījies. Un, ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketika podcasts YouTube, Spotify un Apple podcasts platformās. Tad droši var arī mums rakstīt uz hello@asketika.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.